vēlēšanās ir tieši tas, ar ko tu viņiem vari veicināt atmiņu, uzmanību, koncentrēšanās spējas. Jāiekļaujās tajā laikā un jāsaplāno sev distanci maksimāli vairāk punktu savā. Uzsildīties ar labrītiņiem. Kupiņā, viņas dažādās krāsās un jānorāda pirms teritoriju. Šis ir tad visiem vecumiem no paša mazākā jauna. Protams, to teritoriju klasi var samazināt, ja jau mazāk spēns ar teritoriju. Gatav! Trīs gadus te pašā dāziņā no četriem, nu, no pieciem gadiem, bet nu, no četriem, tā kā es vadīju dabu spēles, brīvdabu spēles bērniem, tādu pūciņu, un tur es arī iekļauju trīs lietas, un viena no tām bija orientēšanā. Un konkrēti šis ir, tā kā papardīt domā, kad novērtē un spēj ieraudzīt un novērtēt skaistumu, kas mums šeit apkārt ir. Jā, un tāpat, re, kur bērni paši tur zīmē sākotnē, ja tas ir asniņš augs, ja, kad mēs nevis tur mazam uzkāp, un te reku piknika vietiņās piknikojam, ja, neejam, netaisam pa jaunu. Un te dzīvnieks, es jums parādīšu arī un apmēram tāds kaut kāds spēles, kas ir nevis kā orientēšanās pulciņš, bet ko bendārzā vienkārši, ja, var bez kaut, un kad viņi nav tik regulāri arī šīs nodarbības, ja, bet tik un tā, pamazām reku attīstīt. 12 līmeņi pa līmeņiem. Pirmais līmenis ir rekord, kad jāatrod, un vispār ir tā, ka pats vieglākais ir apmēram līdz 5 punktiem, ja, maziem bērniem var dot. Pēc tam ir 6, 7, 8 punkti jau tāds nākošais, un tad ir 9 plus, ja tos punktiņus var dot. Un tātad es ātri tagad izlikšu pa līmeņiem, un jūsu uzdevums ir sākot no starta, ja, no šeienas no starta, katru rekord, kā es esmu savā atbilžu lapā, kā nu kurš bērniņš prot, cits pārsītro vienu svītriņu, ja, cits tur vienkārši iekrāsot, cits tur krustu vēl jau, ja, atzīmēt, ka jūs to rasīti. Un katrs tiek bija divos eksemplāros, tad šito, tad, kā atzīmēšanās ir no plastlību, un viņa katram cita krāsa, ja, kontrolpunktam. Un te var tās kombinācijas dažādas, ja, jūs tur no, var paņemt no interneta. Un kas vēl ir labi, kad šito spēli tu atkal dabū tajā laikā, kamēr vēl nav viņiem cimdi. Jo marķi ir attaisīti, tas marķi ir jāiztaisi, ja, un tā ir sīkā muskultūra arī, ja, tepat laikā cimdiem būs grūti. Jā, pieliekam vēl pa vienu klāt. Nu, matemātika jau aiziet. 4, 4, 16. Lielākiem bērniem šitādi vēl arī ir krās bumbiņas. Pat šis ir pašiem mazākajiem, ja, tie grupiņai līdz 3 gadiem. Un tur arī ir dažādi. Viens variants, bet šito variantu es neizliku. Šitās te bildītes vai nu arī, kas jau ir izlikts uz konusiem, ko līdz nākošo līmeni, vai arī šitās te bildes šādā te formātā, jo maziem varbūt ir grūtāk uztvert, ka viņš ir tāds apaļš, ja, uz konusiem uzlikts. Un tad šīs var tādas taisnas izlikt arī nelielā teritorijā. Un iet pēc kartes, viņam šāda karte, kopā ar skolotāju, vēl lielākais bērns ir trīsgadnieks, kas jau pagājuši, kad šito te ar skolotāju gāja kopā, viņš šogad jau pats var, un viņam arī ir marķierītis, un viņš aiziet un sameklē, un hops, atkal ar svītriņu, jā, vai krustiņu, tātad šeit vajag katram savu marķieri. Tā, tas būs tam pašam mazākajam. Un vēl šo spēli var spēlēt, kad tu saliec pēdiņas attiecīgās. Ja tev tā ir lapsa, tad tu saliec lapsa pēdus arī ielaminētas vai visādās formās var ar koku irbulīti piespraut pie zemes un tad par tām pēdām iet. Punkti redzamā attālumā te patās, ka tu faktiski viņš jau no šīs vietas varētu arī pat redzēt jau visus uzreiz. Vēl ir tā, ka tad, kad atnāk 3 līdz 5 gadi, tad 3 gadniekam es ļauju vienkārši skrien un meklē, un kuru, ja tu pirmo lapsu atrod lapsu viskārtībā, ja, un atzīmē, un kuru tu atrod. Bet lielākiem bērniem jau es lieku pēc kārtas tos iet. Kad tā ir pavēles distance, ja, un tev pēc kārtas jāiet. Tu ierauga gaili, tu nevar iet pie tā gaila, tev jāsameklē pūcīte. Thank you.
Visu kaut ko. Pūcīti, gailīti, zaķīti, lapsiņu. Ļoti forši. Niekiem jau 3-5 gadniekiem, kāds 5 gadnieks jau priešām tas ar burtiem. Viņš priešām arī jau doda burtiem, jo viņš no 3 gadiem šito ir spēlējis. Viņš jau viņu tā kā zina. Te ir ūpes pūcīti, tā ir sarkans un viss. Malacis, forši. Gribam mutiņiem? Jā. Jā, labi. Ķipariņi vienkārši ielaminē un elementāri, kur izspiež caurmiņus un savieno, jā, raukliņus. Un tad tu katru reizi izmgad. Tā, tad, un tagad ir tas grūtākais līmenis. Šam cipariņam, tu atradīsi konus ar cipariņu, un pie katra uz tā konusiņa būs burtiņš. Tad katram ciparam ir piešķirts burtiņš, un tev tas burts ir jāieraksta. Tagad vajadzēs katram pašam savu martieri. To martierī, ejot garām, paņemat no šeienas lūdzu, ja? Jo, un es iedošu arī, un tur ir 2+2. Un otrādi, ja, ka šeit ir 2+2, un tur ir cipars. Tas jau tāds ritīgais, ja, un ar jau visiem burtiem un viss, un tur viņam, tātad šeit iet kopā, kas? Matemātika, valoda, ja, burti, daba, sports. Tur, ja, nu, mūzika nav varbūt, ja, bet... Un sīkā muskulatūra, ja, vēl rakstīšana, rekur, ja. Tā, ka šitas vienkārši tāds, rekur jau lielie cipari un vairāk, rekur jau vēl vairāk, ja. Un šitā te var daudz un dikti. Es parasti aizņemos tā, es pati neesmu uztaisījis, un es vienmēr eju, un te viņām arī pirms Mārtiņiem. Šito mēs Mārtiņa laikā arī tad spēlējam to spēles, un tev pašam būs jāizlasa un jāpaskatās, vai tu esi pareizi un atrisinājis. Tas ir tā kā atgriezinās pašvadība, jā, atgriezinās tā saite, un tā pūcīte, pūcītes zaķis. Un tad tu vēl vairāk saproti, cik jā, ka šito ritīgu bērniem ir jāuztais, jā, cik viņš ir tāds, nu, es arī interesanti, jā. Ziemassvētkos šitos jā, var izdomāt tur jebkurai tēmai. Sums atradām. Tad nevar var likt. Jā. Palīdz novākt, tā kā jau vakardien arī runāju. Vienīgoji, ko ir. Jā. Laikam kaut kā liktenīgi. Viņi ir iznākuši laukā, viņi tur zīmes ir taisījuši, ja, no dabas materiāliem, ko, un tad pa maskām kaut ko visu nedēļu var taisījuši, un tad šis jau ir tāds atkal sportā, reku visu iekšā, nu, respektīvi, šī ir tā, ja, kompetenču, jā, un integrēšu. Kas ir autors šo spēlē? Jā, šai esmu, es, jā, Ginta Šenfelda. Jo šīs, saku, viņi 3 gadu laikā viņi šādi te kļuva ar visām laminēšanām. Ja no sākuma es rakstīju vienkārši, katru reizi rakstīju, pēc tam saprati, ka šajā ielaminē, pēc tam ar tiem martieriem tu saprati, pēc tam tu saprati, ka visām spēlēm tam aburtam ir jābūt tam vienam, lai tu pats rekur jātur to visu. Un tā viņš pamazām ir tā kā atgrieznicās saites, kā tu kādreiz nebija, ja to mēs kaut kādā brīdī pasies, lai viņš pats to visu, ja rekur nāk un pārbauda un tos burtus un visu. Un tā pamazām, es saku, un 3 gadi pagāja, kamēr tu viņu tādu pilnībā arī uztaisīji. Bet tā ideja, tā pat tas sākotnējais nāca no magnēta bērnudārs, viņiem arī, ja, braucot uz magnētu, viņam arī tāda lapiņa. Un no tās spēles es viņu šitādu kaut kādu tādu sākotnējā ideja, ja, jo un daudz, kas tāpēc jums arī ir, kur mēs vien otrai dodam tās idejas, ja, un tu viņu kaut kādā izmēģini, un tad tev pašai rodās, ja, tas, bet nu reku šito tava. Bērni, kas arī vakar teica, ja, ka bērni ģirds, kad bērni tad ir daudz arī nu, idejas pamata. Jā, tev hops noķert to ideju un super, tā, ja tu pats neaizdomājies. Bet, nu, viņš ir jābūt tādam inventāram, ja. Man, kad iziesim labirīnu, tad šitā te spēle parādīšu kādu, kur jau es tur varu aizsūtīt Andrim to savu, to, arī to, ko es tā šito spēli, piemēram, ka viņa aprakstošā formāta, tad var arī pielikt tās saites, kur vienkārši var uzreiz dabūt šitādu te. Šis arī ir, ja, no uzreiz izdrukāts, un tev atliek tikai viņu tad sataisīt šādā formātā. Šo var dažādi spēlēt, ir, ko es esmu sataisījis šajā reizē pa krāsiņām. Viņu arī var ciparus tur likt klāt. Viņiem var, nu, dažādi, ja.
bet un labirintu arī var ne tikai ārā, bet viņu var piemēram arī sataisīt ar krēsliem iekštelpās. Reku trīspunktnieks piemēram, ja, kopā ar bērnu, reku startiņš, reku finiš un pats varbūt meklē, ja, ņem pieliec tādus ļoti vieglus, kur viņam viegli atrast, un tad šī spēle jums ir nevis pēc spēniša krāsas jāmeklē tas punkts, bet tur iekšā. Iekšā jāatbilst tādas krāsas, ka naģīt palamies. Un pamēģinām, kā tas ir, kā es tos orientēties. Bērniem speciālos tajos veikaliņos, viņi varbūt drusku dārgāk ir, ja nekā tā, ka veikalā nopirkt vienkārši pēc ekam. Un tad ir stafete, un tad ir kolonā, tad pa daudz, pa trīs, pa četri, pa vairāk nē, tad lai nav dīkstāvu un gaidīšana. Un tad ir tā, man ir karte rokās, ja, un man ir jāsaprot, kurš ir kas oranžais, un man ir jāskrien, jāuzliek, skrienu atpakaļ, dodu nākošanu to savu karti. Tas atkal, ka viņam ir dzeltenā krāsiņa, viņš meklē un saprot, kur tā dzeltenā. Un divas komandiņas vai trīs vai četras, cik bērnu atkarībā. Un tad, kura komanda ātrāk reko saliek, ja? Reko 1, 2, 3 pat ir varianti, ja? Un B, un reko arī C, un C, 4, paskaties, kāds jau izskatās, ja? Ka tur viņi krustu šķērsu. Un tas ir tā sarežģītība, ka krustām viņi sāk krustoties, ja? Un tas bērniem ir... Ja, reko ir mūsu pagalms. Nekur roku vienkārši schēma uzzīmēta. Tas ir mans eksemplārs, kur es esmu sazīmējis. Atkal tas pats ar to, ko jūs tur spēlējāt, ja, kad reku bērni, ja, kā viņi kad iziet, reku, viņiem apakšā ir uzrakstīts kādi punktiņi, pēc kārts ātru fikstu saraksta, ja, pirms reku nodarbības, un pēc viņi iet un nosvītroja tos. Mazākiem bērniem arī šito pašu esam devusi, un līnijām, tās krāsas līnijām esam no starta savilkusi, pašai, ja, līdz tam punktiņam ar to krāsiņu. Un tad, bet arī tad viņiem ar otru, nu, tie tiešām paši mazākie. Pavisam šitas te ir zvaigne, šito spēle sauc, tas ir futbola laukums mūsu. Šito es pirmajā klasē liku kā pārvāks darbu orientēšanās to darbiņu. Un tad tur ir tāds, arī jau kaut kāds, reku, nu, tās zīmes parādās, jā, reku, ir koki, zaļie aplīši, futbola vārti, žoks aizmugurē, jā. Redzot, kad tiem bērniem patīk šis orientēšanās moments un man pašai tas patīk, un tas ir svaigais gais, un tās ir emocijas, un tas ir uzvaras prieks, un tas ir savu smadzeņu attīstīšana, un tur tāda ķīmija kopā notiek, kad uztaisi, ja tu uztaisi vienu variantu, un tu saproti, kad kurš vecums to var un kurš nē, un tad tu saproti, vai tev ir grūtāks jāuztais, vai tev ir vieglāks, un tā pamazām tieši tā pieredze ir tā, kas tev liek saprast, ko kurš vecums var. Ja, jo daudz, kas ir nu, arī materiālos, ja, kas ir jau sagatavot, jau gatavi, tur daudz lietas ir arī pateikts, un tad lietas kopā to savējo, kā tas nākās. Bet tas tiešām tas viss darba procesā. To nevar tā tu apsēsties, un nu, tik būs, un viss tas ir vienkārši, tu ej un dari, un pats mācies. Pusotras līdz trīs gadiem, otrā grupiņa ir 3 līdz 5 gadi, un tad ir 5-7 gadi. Lai gan tagad šobrīd tieši mums arī ir jauktā, viena jauktā grupiņa, kur tur ir vairāk vecuma. Un tad, jā, tad to attiecīgi, ja katru to uzdevumu tam savam vecuma posmam. Un paši bērni pasaka tik daudz tev ideju, ja tev atliek tik noķert to ideju un neaizvirst viņu, ja, un uzreiz tu, jo viņi jau tā, kas... Tādas tās idejas, kas tiešām viņiem piemērots, ja mēs te pieaugušie, nezinu, ko tur izdomājam, bet bērni tiešām tas, kas viņiem ir patīk un interesants būtu.